Latvijas Banka laiž klajā Jāņa Jaunsudrabiņu Baltijai grāmatai veltītu 5 eiro sudraba kolekcijas monētu. Izdevuma veidā viena no izcilākajiem latviešu literatūras meistardarbiem pirmā daļa pie lasītājiem nonāca 1914. Gadā, bet otrā 1921. Te ir tāda interesanta sakritība, kas ir tikai sakritība. Baltai grāmatai, tātad 100 gadi, kurš pirmā iznāca. Un Baltai grāmatai vēl ir tāds apakšvirksraksts, šie 100 bērnības stāsti, vēl viens simtnieks. Nu, un sakritība tā, ka šī ir arī 100. Latvijas Bankas kolekcijas monēta. Baltā grāmata ir rakstnieka bērnības atmiņu stāstu apkopojums mazā Janča skatījumā un vienlaikus latviešu lauku dzīves pārskats 19. Gadsimta nogales gaisotnē un 4 gadu laiku ritējumā, papildināts ar autoru zīmējumiem. Baltās grāmatas ilustrācijas redzams arī mākslinieces Sandras Krastiņas veidotajā monētas dizainā. Jaunsudrabiņš kā zīmētājs ir tik spēcīgs un tās ilustrācijas, ka negribējās iejaukties, es negribēju neko no malas likt klāt. Es vēlējos tieši ar to strādāt un ko Jaunsudrabiņš ir uzzīmējis. Plus dabūju vēl, tas ir pirmais Baltā grāna pirmais izdevums 14. Gadā. Tad bija labāka druka, pēc tam jau viss pārējie izdevumi ir pārpublicēti zīmēm no šīs grāmatas. Līdz ar to viņa īpaši padomu laikā aizvien vājāk un vājāk tā druka, aizvien miglaināks. Līdz ar to, nu tas pirmavots, ar to es arī strādāju, pirmavots ir no šīs 14. Gada izdevuma, no tās pirmās grāmatas. Monētas reversā redzams grāmatas vāka atveic ar nosaukumu, tas it kā salocīts, turpinās arī monētas aversā. Abas monētas puses rotā ilustrācijas no Jaunsudrabiņa darba. Grāmatas vāciņa un šis drukātais vārds, vēl šodien gribētos teikt, šis drukātais vārds, ir tāds, kas nes to ziņu, nu, nes 100 gadu tālāk, kas nozīmīgi tagad. Un šajā satverā, šajos grāmatas vāciņos ir ielikt tā lielā pasaule, tā pasaule, kas ir tālaika Latvija, Jaunsudrabiņa Latvija un mūsdiena Latvija. Tāpēc es arī to zīmējumu izvēloties ļoti centos, lai tas būtu tāds gaišs, optimistisks, nu tāds apliecinošs, nu tāds, par ko mēs arī tagad varētu teikt, nu tā ir mūsu Latvija. Sudraba kolekcijas monēta Baltā grāmata, kalta Nīderlandes kaltuvē un tās maksimālā tirāža ir 5000 eksemplāru.